Raidījumu piedāvā autotirgotājs Autokapital. Nu, vispār šobrīd būtu vēl jābrauc pa trasi, bet treniņi, protams, kā cēlās, un tad tāds lielais atpūtas mēnesis mums būtu aprīlis, bet tagad viss ir apstādināts un atcelts, līdz ar to mēs tā kā vairāk pa mājas. Jā. Jā. Man bijusi saskarsme nedēļas nogalē ar mazpilsētiņu, ar mazu ciematiņu. Tur ažiotāža veikalos nav. Tu uz savu Raganas veikalu esi jau aizskrējusi pēc putraimiem, rīsiem un tālāk. Kā tu pārdzīvo vai streso par šo visu, kas notiek apkārt? Es varbūt nestresoju, bet es esmu tā kā piesardzīga. Ja ir cilvēki, kas saka, piemēram, ka tas ir nieks, ka tas nav nekas īpašs, bet... Nu, rotavīrus un konjunktivīts varbūt arī ir nieks, bet es tāpat viņu negribētu saķert. Un līdz ar to es esmu iepirkusi nedēļai ēdienu, lai man pēc iespējas retāk būtu jāiet uz to pārtikas veikalu un būtu jāuzturos cilvēku pūļos. Un tas, ko tu pieminēji ar pastaigām, tas laikam arī ir ārkārtīgi būtiski. Ir cilvēki, kas sēž karantīnā, bet ir cilvēki, kas ne tikai sēž un tā kā mājās raujās čokurā, bet nu, faktiski ir jāizstaigās. Vai ne? Taču jābūt ir svaigam gaisam katru dienu cilvēku organismā. Nu, protams, man liekas, ne, bet tāpat ir jābūt arī ļoti piesardzīgam, jo šodien it sevišķi es gāju pastaigāties, ārā bija vējš, un man ceturtdien plānojas operācija, tāpēc man ir jābūt vispār pēc iespējas piesardzīgākai, lai es nesaslimtu un nedabūtu nekādus vīrusus, bet svaigs gaiss ir ļoti nepieciešams visiem. Jā. Tāpat arī vēdināt telpas mājās un vispārējo. Tu pieminēji plānot operāciju, tā ir saistīta ar kamaniņu sportu? Jā, ar plecu. Cik tas ir nopietni un kā tu to apskādēji? Es nemāku pateikt, kā es to apskādēju, bet pagājušajā vasarā jau sāku just, kad man sāk sāpēt tas plecs, un tad izrādījās, ka man ir bojāta pleca kapsula. Un tad mēs sarunājām, ka pēc sezonas taisīsim operāciju, jā. Jo tā kapsula ir ļoti bojāta, un sezonā bija reizes, ka es braucu satincības ar precāpu līdzekļiem, jo nebija varianti nekādi. Un Latvijas čempionātā ar sakostiem zobiem nostartēju un pirms tam uztaisīju magnētisko rezonansu un daktere saka, iespējams ir arī norauta biceps cīpsli. Nu, redzēs, ceturtdien operēs, viņi teica, tad ies iekšā plecā un skatīsies cik. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.